dzirdu mūzikas kaut kādas. Jā. Šķiet, ka vasaras augrieži zīmē. Vasaras augrieži zīmē visi koncerti un arī teātra iestudēja, var teikt, ir piesātināta ar īpašu enerģiju. Tajās neizbēgam iesaistīt ir dziedāšana, dejošana un arī izrādē, par kur mēs tūdaļ runāsim un kur pat iezīmē savu tradīciju. Jā, Strenču brīvdabas estrādē 22. jūnija vakarā. Skatītājus aicina uz Adolfa Alunāna oriģinālu dramatisku pasaku ar dziedāšanu un dančiem Džons Neilans. Un šorīt pie mums ir izrādes režisors Imants Strāds. Labrīt! Labrīt! Un arī mūziķe Erika Supanieks, Inita Āboliņa, kā arī vokalā grupa Melodija, Lelda Rolmane, Marta Kaģa un Rūta Ulmane. Labrīt! Labrīt, labrīt visiem! Imā, droši vien jāsāk ar pašu tradīciju. Tad es saprotu, ka tagad iznāks tās divu mega tradīciju duelis. Ja? Viena lieta ir izrāžu tradīcija un otra lieta Džona Neilanda tradīcija, kas ir jau, es nezinu, ar milzīgu asti dēles teātra vēsturi arī. Jā, bet mēs katru gadu taisam citu. Un šogad tas ir Džons Neilands. Jo mani uz to uzvedināja viesošanās pagājušā gadā Norvēģijā pie tautiešiem un redzes ieraudzīja, kad tie 150 gadu vecie Džona Neilanda ir roāri, pēlis, kaldiņi. Un viņi arī varētu kādreiz būt atpakaļ, no kā Džons Neilands par Jāni Jaundzēm atkal palika atpakaļ. Ja, tā kā, nu, aiziet uz skolu vienu, kā teikt, galējību un atgriežas atpakaļ pie saknēm. Jā, bet, nu, 10 gadu, gandrīz 10, jā, iznāk. No 14. gada Strenčos ir bijis katrs ar savu tādu īpašu piešprici brīvdabas iestudējums. Kā tas vispār ir vijies cauri? Nu, varbūt, ka uztaisam, nu, pietiek. Kāpēc notur to tradīciju un kāpju un nāk un vēl klāt un sablīvējās? Skatiet, cilvēki brauc. Cilvēki nāk, tur tas labums. Un pirmajā gadā arī mani uzaicināja tikai piedalīties kā viesi, un bez tam piedāvāja arī taisīt. Un tagad es jau pat nezinu, kā tas ir, ja es no janvāra katru savu pirmdienu, kas man ir vienīgā brīvdiena, vakarā neesmu Strenčos. Un tā pusgadu, un tā mēs daram, un jau tas ir, laikam, mēs, laikam, nezinu, sesto gadu. Nu, pa vidu bija Covid, tikmēr viņi uzbūvēja jaunu estrādi, kas ir brīnišķīga, skaista estrāde Gaujas krastā, ja neesat vēl bijuši. Obligāti. Jā, nu, Covid laikā ir uzbūvēta estrāde, mums ir atkal jaunas motivācijas grūdienas, vēl labāk. Pagājušajā jau spēlējām jaunajā, tā kā viss ir, viss tur ir super, Gauja, apkārt viss zaļš, labs laiks parasti tur ir, un, un jūs? Un kāds noskaņojums izrādē pašā caur to fabulu dēkai? Ideāls, ideāls. Beigās viss labi beidzās Alunānam, vispār viss beidzās labi. Tas ir svētīgi. Jūs sevišķi uz salgriežiem. Jā. Par muzikālā materiāla iedzīvināšanu runājot, jā, kā tas šajā reizē padavies, jo skaidrs, ka, kā jau mēs teicām, laikam, nu, bez mūzikas, bez dziesmām un bez dančiem nekādi, jā. Nu, jā, nu, Džona Neilanda, tā mūzika jau tā kā arī pieaugusi klāt no tiem, no oriģinālā iestudējuma 70. Un no atjaunotākus. Protams, nebija varbūt tik skaidrs kā tas oriģinālais, bet principā tā mūzika ir viņam pieaugusi klāt un daudz dziesmu sazgājuši tautā. Un retais zin, ka tas ir no Džona Neilanda, tas ir tā kā folkloras dziesmas, varētu teikt. Nu, kā jau bieži vienas gadās ar Paula Meldiņiem no dažādām teatrizādēm, kuras cilvēkiem vienkārši liekas, ka tās ir dziesmas pašas par sevi. Ja? Kaut kas dziļi arhetipisks nāk no... Jā, bet patiesībā sakot tā nav. Un tādas dziesmas ir ļoti daudz, kas ir pēc izrādes kaut kādiem panākumiem ir aizgājuši un dzīvojuši savu ceļu. Nu, un te arī vismaz divas ir tādas, ko zina pilnīgi visi. Un otra neteikšu, ar to beidzās. Nu, tā, jā, dabīgi. Bet vienu mēs dzirdēsim šo. Es jaušu, ka mēs no šī tieši sadaļas, no šī sadaļas visu dzirdētās un zināmās arhetipa dziesmas dzirdēsim. Varbūt nosaukumiņu tomēr. Jo visi noteikti zinās, jo, vai nezināt paši nosaukumu. Nosaukums, nu, mums ir kodētais nosaukums. Nu, kā latvieši saka, jā, jāšos. To, ko mēs pirms tam dzirdējām, to varbūt ne. Jā. Jā. Labi. Ļoti piestāv. Lai skan. Papardu zied laikam. Lai skan, jā. Uz savu mīludu Ansi sacījā, cik ārsti tevi mīlu līgavā. Liet savu rociņu nu manā tu, pēc mēnešā es tevi precēšu. Lai gan es esmu tikai nabadziņš, mums tomēr netrūks maizes kumosī. Kad mūsu sirdis tikai saprotās, mums
Jauns cilvēks grib reiz doties svešatnē, ko vilināja projām bēstulē. Te tēvs tam sērī acīs skatījās, un lūdza, lai no tā viņš atsakās. Kur jaukāki viņš teica, kā tevi jā, kur atskan dārga manas malona, kas svešatnē tev acis aizspiedīs, kad tevim dzīve izdzīsīs. Jā, jā, šos vārds nesāraksnēt zēnies zējoļos, jā, jā, šos vārdus nelasījām grāmatā, Šos vārdus latviets runāja uz latvieti, jā, un luci daudz tur jaukas ir slības. Jā, jā, šos vārdus nesārakstīt dzēnīgs dzējoļos, jā, jā, šos vārdus nelasījām grāmatās. Jā, šos vārdus latviets runāja uz latvieti, jā, un luci daudz tur jaukas ir slības. Uz ielas satiek vīrs kāds nabagu, Tas lūdzas kādu mazu lālu, bet otrs tikai strādnieks nabadzīs. Un tomēr tik, cik ir atdālā viņš, ņem teic viņš manī četras naudiņas, ņem pusi pusi manī. Es rītu tušā šodien tu, man ļaunis sauks par godīgu. Jā, jā, šos vārdus nesārakstīt dzēnieks dzējoļos, jā, jā, šos vārdus nelasījām grāmatās, jā, šos vārdus latviets runāja uz latvieti. Jā, un lūdzi daudz tur jaukas ir slības. Jā, jā, šos vārdus nesārakstīt dzēnīgs dzējoļos. Jā, jā, šos vārdus nelasījām grāmatās. Jā, šos vārdus latviets runāja uz latvieti. Jā, un lūdzi daudz tur jaukas ir slības.